Esiet sveicināti skatītāji, kā arī klausītāji un jūsu uzmanībai iknedēļas aktualitāšu jaunumu ekonomikā. Pēc novēlotas atvesļošanās S&P 500 piekdien noslēdz ar nelielu kāpumu. ASV valdības 10 gadu obligāciju ienesīgums pieaug par 6 punktiem, bet tikai neliela daļa no pagājušā mēneša krituma ir atgūta. ASV obligāciju ienesīgums samazinājās pēc veiksmīgas 20 gadu valsts kases vērtspapīru emisijas. Iegādes interese apstiprina uzskatu, ka Fed perspektīvas, kur tirgus šobrīd paredz likmju samazinājumu iespējamību nākamā gada martā, ir aptuveni 25%. Tirgum joprojām svarīgāks nekā piedāvājuma un pieprasījuma nosacījumi. 10 gadu ienesīgums tagad ir aptuveni tādā pašā līmenī kā pēc Fed sanāksmes septembrī, taču joprojām nedaudz pārsniedz jūlija līmeni, kad Fed pēdējo reizi paaugstināja procentu likmes. Fed piekrīt, ka procentu likmes ir jāsaglabā ierobežojošā teritorijā ilgāku laiku. Otrdien tika publiskots Federālo rezervu sistēmas novembra sēdes protokols, kurā procentu likmes tika atstātas nemainīgas. Protokols liecina, ka komitejas locekļi bija viensprāts, ka ierobežojošas procentu likmes jāsaglabā ilgāku laiku, līdz inflācija pastāvīgi samazināsies mērķa virzienā. Lielākā daļa locekļu uzskatīja, ka inflācijas riski joprojām ir augšup vērsti, un protokolā bija iekļauts brīdinājums, ka Fed nepieciešamības gadījumā varētu atkal celt likmes. Vienlaikus atkārtoti tika uzsvērts, ka tas turpināsies piesardzīgi. Saskaņā ar Adobe Analytics datiem melnās piekdienas ASV tiešsaistes pārdošanas apjomi sasniedz $9,8 miljardus, kas ir par 7,5% vairāk nekā pirms gada. Saskaņā ar Adobe aptauju 79 miljonus ASV dolāru no pārdošanas apjoma veidoja patērētāji, kuri izvēlējās maksājumu veidu pēc tūlīt maksā vēlāk, kas ir par 47% vairāk nekā pērn. Visvairāk pārdotas kategorijas bija elektronika, piemēram, vietpulksteņi un televizori, kā arī rotaļlietas un spēles. Tikmēr remonta instrumentu pārdošanas apjomi bija vāji. Populārākās preces bija tās, kurām bija labākās atlaides. Iepriekšējā dienā, tas ir pateicības dienā, pārdošanas apjomi tiešsaistē sasniedza $5,6 miljardus. Pēc kiberpirmdienas pārdošanas apjomi visticamāk samazināsies, jo tirgotāji arī samazinās atlaides. Naftas cenas ceturtdienas rītā kritās pēc tam, kad OPEC plus valstis paziņoja, ka tās pārcels sākotnēji novembra beigās paredzēto sanāksmi, kurā bija paredzēts apspriest turpmākus naftas ieguvas samazinājumus. Avoti norāda, ka grupā pastāv spriedze, ko izraisa dažu valstu naftas ieguvas kvotu pārsniegšanu. Tādas Āfrikas valstis kā Angola un Nigērija nesteidz samazināt ieguvas apjomu. Savukārt Saūda-Arābija jau iepriekš draudēja palielināt naftas ieguvi, ja citas valstis pārsniegs tām piešķirtos limitus. Saūda-Arābijai pirms sanāksmes ir jāpārliecinās, ka visi dalībnieki ir informēti par iespēju Saūda-Arābijai palielināt naftas ieguvi. Saūda-Arābija ir neapmierināta, ka šogad viņiem ir jāapmaksā ražošanas samazinājumi, no kā labumu gūst visi pārējie. Tagad viņi vēlas pirms sapulces sagatavot biedrus, lai nākamajā sanāksmē viņi būtu gatavi vienoties par kopīgiem samazinājumiem. Visticamāk, ka pārējie piekritīs kopīgiem centieniem mazināt ieguvi, pavarot ceļu augstākai naftas cenai. Attiecībā uz ECB politiku. Vairāk ECB locekļi pauda viedokli, lai mazinātu tirgus gaidas par samazinājumiem jau nākamā gada pavasarī. Pārsteidzoši zemē inflācijas rezultāti ne tikai pakalpojumu jomā ir samazinājuši likmju prognozes, taču mēs paliekam pie savu uzskata, ka gaidāmā algu datu kārta būs svarīga ECB un ir iemesls, lai šobrīd nepaziņot par uzvaru par inflāciju. Piemēram, ECB loceklis Villeroy de Galhau sacīja, ka ECB procentu likmes ir sasniegušas plato, kas visticamāk saglabāsies arī nākamajos ceturkšņos. Igaunijā bezdarbs ir sācis pieaugt, taču pieaugums nav bijis strauji.
Vienlaikus ekonomikā nav gaidāms arī strauji pavērsiens uz labo pusi. Bezdarba līmenis Igaunijā 3. ceturksnī sasniedz 7,3%. Arī nodarbinātības līmenis samazinājās no 69,5% pērn līdz 69,1%, kas joprojām ir viens no augstākajiem Eiropas Savienībā. Rādītāji liecina par bezdarba pieauguma turpināšanos. Ķīnas varas iestādes izdara spiedienu uz valsts bankām, lai tās pātrinātu aizdevumu izsniegšanu nekustamā īpašuma attīstītājiem. Tas stiprina centienus atdzīvināt valsts parādu nomocīto nekustamā īpašuma tirgu. Ķīnas regulātori ir devuši norādījumus valsts bankām nodrošināt, lai attīstītājiem izsniegtu aizdevumu apjoms atbilst vismaz nozares vidējam līmenim. Uzņēmumi, kuriem trūkst valsts atbalsta, ir bijuši Ķīnas nekustamā īpašuma sektora krīzes centrā, kas iepriekš nodrošināja vairāk nekā ceturto daļu no valsts ekonomiskās aktivitātes. Uzņēmums Northvolt ir panācis izrāvienu jaunā akumulātoru tehnoloģijā, ko izmanto enerģijas uzglabāšanai. Zviedru grupa ir izstrādājusi nātrija jonu akumulātoru, kurā nav litija, kobalta vai niķeļa, kritisko metālu, kura cenas ir piedzīvojušas krasas svārstības. Northvolt ir Eiropas lielākā cerība konkurencei ar dominējošajiem Ķīnas, Korejas un Japānas akumulātoru ražotājiem. Uzņēmums ir uzsācis vieglo un kravas automašīnu litija-jonu akumulātoru ražošanu rūpnīcā, kas atrodas tieši zem polārā loka Zviedrijā, un plāno izveidot vēl 3 rūpnīcas Kanādā, Vācijā un Zviedrijā. Nātrija-jonu akumulātori tiek uzskatīti par lētāku un drošāku alternatīvu litija akumulātoriem, ko izmanto enerģijas uzglabāšanai, jo tie labāk darbojas gan ļoti augstā, gan ļoti zemā temperatūrā. Taču enerģijas daudzums, ko tie var saražot salīdzinājumā ar to izmēru, atpaliek no litija akumulātoriem, padarot tos nepraktiskus lielākajai daļai elektrisko transporta līdzekļu. Visticamāk, ka nātrija-jonu akumulātoru potenciālie panākumi būs atkarīgi no litija akumulātoru cenas un no tā, cik ātri ražotāji varētu attīstīt jauno tehnoloģiju. Mākslīgais intelekts pirmo reizi ir pārliecinoši pārspējis parastās prognozēšanas metodas, prognozējot laikapstākļus visā pasaulē līdz pat 10 dienām. Novērtējums parādīja, ka grafikās bija precīzāk nekā pasaulē vadošā ierastā prognozēšanas sistēma – 3 līdz 10 dienas uz priekšu. Tas pārspēja Eiropas meteo dienesta produktu 90% no izmantotajiem 1380 rādītājiem, kas ietver temperatūru, spiedienu, vēja ātrumu un virzienu, kā arī mitrumu dažādos atmosfēras līmeņos. Šī gada 3. ceturksnī, salīdzinot ar iepriekšējo ceturksni, Eiropas Savienībā uzņēmuma bankrotu deklarācijas skaits samazinājies par 5,8%. Kopumā bankrotu deklarācijas skaits šogad ir bijis lielāks kopš pirmspandēmijas perioda. Aplūkojot bankrotus pēc darbības veida lielākajā daļā tautsaimniecības nozaru, 3. ceturksnī, salīdzinot ar iepriekšējo ceturksni, reģistrēts bankrotu skaita samazinājums. Visvairāk samazinājusies transporta un uzglabāšanas nozara, kam seko izmitināšanas un ēdināšanas pakalpojumi, un izglītība, veselība un sociālās aktivitātes. Nozars, kurās bija ievērojams pieaugums, bija informācija un sakari par 25,3%, kā arī rūpniecība un būvniecība. Pirmo reizi Eiropā jaunu auto reģistrācijas apjomos elektroauto pārsnieguši dīzeļu auto iegādi. Starp janvāru un oktobri reģistrēt 1,22 miljonu dīzeļu auto un 1,23 miljoni jaunu elektroauto. Oktobrī 14,2% no jaunajiem auto bija ar elektrodzinēju. Eiropā aptuveni 1/3 daļa jauno auto ir ar benzīna dzinēju. Ap 28% ir dažādi veidi hibrīda dzinēja automašīnas. Lai arī ik pa laikam dzirdams, ka elektroauto pārdošana iet mazumā, tomēr oktobrī redzams 36,3% pārdošanas pieaugums, sasniedzot nepilni 122 000 reģistrētu elektroauto mēneša laikā. Tā šajā apskatā arī viss. Paldies par uzmanību un tiekamies jau nākamnedēļ. Uz redzēšanos!